pirms aptuveni gada notika Dobelgates, kad krita līdz tam pie varas esošā Dobels novada vadība un varas grožus pārņēma Zaļo un Zemnieku savienība. Tāpēc, jo Māris Feldmanis pārskrēja viņa pusē. Toreiz Feldmaņa kungs nekādi neizskaidroja savu lēmumu, pat kameras priekšā viņš klusēja, kas toreiz no manis dažādos video sižetos arī tika asi kritizēts. Feldmaņa kungs 14. Saimas vēlēšanās balotējās no saraksta Republika. Šim sarakstam ar lielu atstarpi neizdevās pārvarēt 5% barjeru. Feldmanis tāpat kā pašvaldības vēlēšanās startēja no saraksta pēdējās vietas un tad izrāvās uz augšu. Bet šoreiz viņam Zemgales sarakstā izdevās iegūt vien 4. Vietu. Savukārt Dobeles novadā Feldmanis ieguva vairāk kā 100 plusiņus, vienlaikus iegūstot tikai 32 svītrojumus. Šai novadā pa partiju Republika nobalsoja 362 vēlētāji, jeb 2,75% no visiem nobalsojušajiem. Pagājuši gadu notikušajās pašvaldības vēlēšanās Dobeles novadā pa Māra Feldmaņa pārstāvēto KPV-LV nobalsoja ļoti līdzīgs vēlētāju skaits, proti 367. Bet toreiz dalība vēlēšanās bija krietni mazāka un ar šo balsu skaitu viņam izdevās pārvarēt 5% barjeru un tikt iekšā. Mārim Feldmanim ir divas Facebook lapas, kurās viņš šad tad kaut ko publicē. Pārsvarā ik pa pāris dienām kaut kas tajās Māra Feldmaņa Facebook lapās notiek. Bet pārsvarā viņš pārpublicē lietas no citiem. Tur ir samērā daudz visādas ziņas, visādi vietējie notikumi, tieši daudz, kas saistīts ar bēni. Krietni retāk ir atrodama arī informācija pa viņa pārstāvāto politisko partiju. Pārsvarā tas politiskais saturs ir saistīts ar partijas Republika līderi Girģēnu. No visiem tiem ierakstiem nevienā netiek pieminēts, ko pats Māris Feldmanis konkrēti politiski vēlas īstenot, kādi ir viņa paša konkrētie politiskie akcenti. Viņš arī ne ar pusplāstu vārdiņu stāsta pa savām aktivitātēm Dobeles novada domē. Absolūts klusums pa to. Jau pirms gada notiekot Dobelgeitam, Feldmanis klusēja un pat kameras priekšā neskaidroja savus politiskos lēmumus un domas, bet gan burtiski muka prom no kameras komandas, un šī attieksme pēdējā gada laikā absolūti nav mainījusies. Lai saprastu, kāpēc Māris Feldmanis Zemgales sarakstā spēja nokļūt uz 4. Vietas caur plusu un mīnusu sistēmu un Dobeles novadā konkrēti pat spēja izrauties uz 1. Vietu, iegūstot būtiski vairāk plusiņus nekā pirms gada pašvaldības vēlēšanās, mums vajag apskatīt ASV politiķis Nancy's Pelosi parodiju. Tātad parodijā mēs varējām redzēt, ka Pelosi kundze masīvi izmaina savu stāstījumu, tiekoties ar specifiskām vēlētāju grupām, lai gūtu
pēc iespējas lielāku politisko atbalstu. Man liekas, ka Māris Feldmanis pa lielam dara tieši to pašu. Vieniem cilvēkiem viņš stāsta vienu, kas viņu prāt viņam varētu iepatikties, un citiem cilvēkiem viņš stāsta kaut ko pavisam citu, ko tieši šie cilvēki labprāt gribētu dzirdēt. Lai īstenotu šādu politisko stratēģiju, Mārim Feldmanim, protams, ir izdevīgāk publiski klusēt, jo tā viņš nesapīsies tik viegli pretrunās. Ja Feldmanis plaši un detalizēti izklāstītu savus politiskos viedokļus visiem publiski redzami internetā, tad viņš nevarētu tik viegli un ērti cilvēkiem sastāstīt visādas blēņas, kuras viņu prāt varētu padarīt Feldmani šo cilvēku acīs populārāku. Par cik es iestājos pa vairāk caurskatāmību valsts pārvaldē un arī politikā un vienlaikus arī uzskatu, ka politiķiem vajadzētu censties vismaz reizi dienā kaut kā komunicēties ar saviem atbalstītājiem, ar saviem vēlētājiem un ar sabiedrību kopumā, tad es nevaru atbalstīt šādu Feldmaņa kursu. Man viņš liekas ļoti nepareizs, jo viņš ir būvēts uz apšmaukšanu, apčakarēšanu un slepenību. Paldies, ka skatījāties!